Vai tavuprāt, tā tendence, kā aktieri viņi uzliet uz skatuves un tie cilvēki no šeit, no krēsliem, viņi jūt to kādas intervencijas? Vai ir tāds savu veidu tāds plūsma, ka jā, tu to gribētu? Respektīvi enerģiju. Nē, nē, nu tā kā vairāk, kad tu uzeji, kad jā, viņi skatās. Un viņiem ir tas, tu nospēlē, un viņiem kaut kāds pretī ir kaut kāds impulss. Vai tev ir kaut kāds par to, ka tā ir tas jūtams vai nē? Jā, protams, ka tas ir ārkārtīgi jūtams, tas ir ārkārtīgi svarīgi katrā izrādē. To patiesībā kaut kādās pirmajās minūtēs vai, nu, kā kurā izrādē, protams, var sajust, kāda ir publika un kas nāk no publikas. Un tas ir ārkārtīgi iespēja to izrādi katru, it sevišķi, jo mazāk zāli, jo lielāks ir iespējas. Vismaz man, kad es esmu spēlējis, teiksim, mazākās zālēs, kur tuvāk ir skatītājs, to uzreiz var sajust un uzreiz izrāda, tā kā ieiet vienās vai otrās sliedēs, vai nu, teiksim, pavēlkās nopietnāk, nenopietnāk, vai viņa ir tāda dziļāka vai netik dziļa atkarībā no tā, cik skatītājs spēj pieņemt un cik viņi tā kā dod pretī savu emociju. Tas ļoti svarīgi. Ļoti svarīgi. Jā, jā. Bet vai tu patkārši sarežģīt viņu personiski vai nē? Vai es sajūtu? Nē, viņi kā cilvēki, viņi tāds personiski. Viņi to jūt vai nē? Vai viņi to jūt? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka, nu, kad es esmu skatītājs, es jūtu kaut ko no skatuves. Līdz ar to es secinu, ka varbūt arī kāds cits vēl to jūt. Ja mēs atējam no teātra skatuves, tu kā meitenē, puisi, viņus acī uz ielas vai kaut savādāks ir tās rīcības? Uz ielas? Jā. Nu, uz ielas, es kad eju pa ielu, es neeju pa ielu kā aktrise. Seju pa ielu kā parasti cilvēks, kas iet, teiksim, uz veikalu, kas iet kaut kādās darīšanās, līdz ar to tas ir pavisam kaut kas cits, es neesmu darbā. Līdz ar to es nespēlēju, līdz ar to es neraidu nekādu pastiprinātu enerģiju, un līdz ar to viss ir citādāk. Viss ir citādāk. Jā. Piespēdējais jautājums. Jā. Vai ugunsgrēkām insulēt Zenta ar Elzabetei visiem te pārējiem? Tu kurš? Kas es? Nē, tu kā aktivis. Viņas banda, Roze, visi tie Ziemeles. Nu, tu kurā? Ko es kurā? Nē, nu, kur tu viņas sāc? Tu viņas tā kā jautā viņiem, kurš? Nesapratu. Nu kā, ka viņi sēž vienā ugunsgrēkā, tu sēdi aktieriem? Nu. Te ir Ulta Tums, kā aktieris sēdi. Felix, Leons, un tu viņiem prasi? Ko prasu? Nē, tu viņiem prasi, kurš tas būtu? Tas tā kā mīļākais. Kurš no viņiem? Kurš man vairāk patīk? Jā, jā, nu jā. Kurš mīļākais? Kurš mīļākais tavs? Jā. Ļoti patiesībā nekorekti tādā ziņā, ka es ar viņiem visiem neesmu spējis izspēlēties vēl vienā kadrā. Jā. Līdz ar to man mīļākais. Gribētu izspēlēties ar viņiem vienā kadrā? Gribētu. Bet man... Aizkadrā arī? Nē, aizkadrā nē. Tas ir profesionāli. Tas ir profesionāli. Bet, protams, ka man ir mīļš Ulda Sanža, jo viņš ir mans tēvs. Un līdz ar to man ar viņus vairāk ir jāspēlē un Rozīt. Protams, baiba nē, man ir ļoti mīļa. Viņa ir brīnišķīga. Tāpēc, nu jā, ar viņiem es visbiežāk arī tiekos ugunsgrēkā, bet patiesībā ugunsgrēks ir ļoti labs ar to, ka tur ir brīnišķīgs kolektīvs. Es tiešām ar milzīgu prieku to darbu, tāpēc, ka katrs zobratiņš ir savā vietiņā. Un, sākot no grimētājas līdz režisorai, visi dara savu darbu brīnišķīgi. Un tad tas mehānisms strādā, vai ne? Jā, tur ir brīnišķīga komanda, brīnišķīga. Labi pēdējais. Labi. Tu pat viņi sāk teātrī un dzīvē augšā vai apakšā, tā kā sadalot? Kas man ir augšā un kas ir apakšā? Nē, nu kā arī tā var to definēt, bet tu jau kāds aktrīse, viņa tā dzīvē un tu sadalot viņas tā orientācijām. Augšā vai apakšā? Tu kā nodalot? Es nezinu. Es nezinu. Man jāpadomā. 5 sekundes, 1, 2, 3, 4, 5, padomā? Citādāk. Pasaka, pajautā citādāk. Labi, citādāk. Tu kā sieviete pret tiem vīrietiem, Mojo, viņa saka, jūti augšā vai apakšā? Vai es jūtu? Protams, ka es jūtu. Ko tieši? Nu, to, kas tajā brīdī notiek, to es kaut kā cilvēks laižu savu sevi un izjūtu, kā, respektīvi, es esmu darbā tad kā aktrise, ja es esmu ārpus darba, tad kā sieviete. Super, paldies tev, Dārta. Paldies jums. Ļoti labi, paldies tev. Lai tev veicās, novēl tev nomināciju. Paldies. Nākotnē. Uzgad.